Ar bronzas medaļu fonā izlases treneris stāst par šā gada komandu. Viņš atgādina, pērnā gada sasniegumi ir pagātne, kur patīkam atcerēties, bet tagad domas par šo čempionātu. Uz Ostravu dosies 22 spēlētāji un 3 vārtsargi. Kā saka treneris, komanda ir jauna visos veidos. Mums ir pirmo reizi, atkal mums ir 7 debitanti, jā, un no tiem ir sanāk 5 studenti, jā, kas nekad nav bijis. Un tā ir pavisam cita komanda, bet komanda ar labu raksturu, kur ir labs miksls starp pieredzējušiem spēlētājiem jauniem. Un komandā valda fantastiska atmosfēra. Komandas kapteinis stāsta, ka treniņos un pārbaudes spēlēs visi pierādījuši savas spējas būt izlasē. Viņi dod mums tādu zīmi, ka mums arī jāpieliek ar ātrumos un cīņā ar viņiem. Jaunāko spēlētāju vidū arī bijušo izlases hokejistu dēli – Martins Laviņš un Rodrigo Ābols. Par atvesēm komandas treneris stāsta, ka tā ir ierasta parādība visā pasaulē. Hokejistu ģimenēs treniņu procesi spēles un uzvaras, kopš bērnu kājas ir rokas stiepiena attālumā. Tiem, kam dēli piedzimst, jo tā karjera jau jebkuram tēvam dēls iet visu laiku līdzi, un tāpat tās reizes es gāju savā laikā līdz tēvam uz visiem treniņiem, bija iespēja iet agrāk pa visiem uz ledus, iemācīties slidot, jo tas sāk patikt, un tā tas ieietās. Zvanījām Artim Ābolam, lai apsveiktu ar dēla iekļūšanu izlasē. Viņš pauš, ka tas vairs jau nav nekāds pārsteigums. Pārsteigums gan, ka reiz Arts Ābols dēlu no hokeja mēģināja atrunāt. Viņam nekad netika uzspiesies, es mēģināju viņu atrunāt, kad nevajag spēlēt, pat priekam spēlēt vai vienalga ko, bet, teiksim, tā vairāk koncentrēties izglītībā, bet, viņš palika pie hokeja. Par pārējo izlasi tāpat vēl iespējamas izmaiņas. Daži spēlētāji brauks līdzi, bet netiks pieteikti spēlēm. Cerībā, ka viņu vietu varēs pagūt ieņemt spēlētāji, kuri pašlaik spēlē NHL. Sporta žurnālisti vēl savā starpā apspriež Latvijas hokeja izlases sastāvu. Atgādināšu jau, ka pavisam drīz jābeidz valkāt ir žaketes un būs jāvelka Latvijas hokeja izlases atbalstītāju krekli, jo drīz jau čempionāts sākas. Sestdien pirmā spēle pret Poliju. Dāvids Frenfelds, Igors Stāts, Latvijas televīzija.